Esiet sirsnīgi sveicināti šajos Ziemassvētkos no Mateja Dievnama. Šis gads sākās tik cerīgi, tik skaists cipars – 2020. Arī ziema bija siltākā pēdējos gados, nebija ne sala, ne sniega un viss likās tik jauki. Jā, mēs dzirdējām, ka kaut kur esot radies jauns vīrus, ļoti lipīgs, bet tas bija tālu. Un tomēr ļoti drīz mēs sapratām, ka šodien valstu robežas vairs neko daudz nenozīmē. Un ka mēs šeit Latvijā neesam ne mazi, ne sīki, ne nepamanāmi. Un mūsu dzīvē šis gads ienes pārmaiņas, kādas nekad mēs nebijām piedzīvojuši. Un tagad ir Ziemassvētki. Mēs nevaram sapulcēties Dievnamos, pat arī viens pie otra mājās, nē. Un tomēr, vai tas būtu iemesls nesvinēt Ziemassvētkus, Kristus dzimšanu? Nu, taču nē. Ja mēs skatītos vēsturē, tad vairāk kā 2000 gadu laikā, kad ir svinēti Ziemassvētki, Jēzus Kristus dzimšanas svētki, tie ir bijuši tik dažādi, tik atšķirīgi, tik mainīgi, tik neparasti. Un tāpēc jautājums jau nav par to, ka mēs nevaram šogad svinēt Ziemassvētkus tā, kā esam svinējuši pagājušā gadā vai kā esam to ieraduši. Jautājums ir, vai mēs svinam Kristus dzimšanu. Kristus dzimšanu, kura nākšana pasaulē izmainīja vēstures gaitu, jo gal galā mēs taču vēsturi skaitam no Kristus piedzimšanas. Kristus, kura mācība joprojām ir pamatā rietumu civilizācijas vērtībām. Mēs svinam Kristus dzimšanu, kura dzīve joprojām arī man dod jēgu un mūžību. Un tāpēc, lai šajā vakarā gan televīzijā, gan arī sociālos tīklos esam kopā dziedot dziesmas, ieklausoties lasījumā no Bībeles, pārdomās un lūkšanās, lai visi kopā varam svinēt un pateikties un atkal piedzīvot, ka Kristus ir piedzimis mūsu dzīvēs. Bye.
sūtītā. Reiz visus apspīdē. Dievs, mūsu Tēvs debesīs, mēs pateicamies Tev par Ziemassvētku laiku, par Kristus dzimšanas svētku laiku, kas piepilda mūsu sirdis ar īpašu jauku prieku un paceļ pāri ikdienībai. Paldies, Dievs, ka Tu esi mūsu sirdīs līdz ticību. Paldies, Dievs, ka esi mūsu svētījis ar savu klātbūtni gan priecīgos brīžos, gan rūpju un arī bēdu pilnos brīžos. Paldies, ka mēs Tavā vārdā Bībelē varam lasīt, mums piedzimis bērns. Kristu, svētī mūs šodien, svinot Tavu dzimšanas dienu. Svētais Dievs, mēs Tev pateicamies par mūsu tuvākiem cilvēkiem, par mūsu bērniem un vecākiem un mūsu ģimenēm un svētī mūsu tautas ģimenes. Un mēs lūdzam, ka šajā laikā Tu mums visiem var dāvāt saprašanās un saticības garu. Pateicamies Tev, Kristu, ka Tu arī šodien nāc pie katra labas gribas cilvēka. Pie katra, kurš Tev pielūdz ar patiesu un tīru sirdi. Mēs Tev pielūdzam kā mazo bērniņu, mēs Tev pielūdzam kā mūsu glābēju, un mēs Tev pielūdzam kā visvareno mūžīgo Dievu. Āmen. Tuva prieku, to prieku, ko sirds mana jūt, Tuva neizteikt dziesmām un vārdiem. Man pašam tik ļoti tur gribētos būt, pie Betlēmes mirdzošiem vārdiem. Man pašam tik ļoti tur gribētos būt, pie Betlēmes mirdzošiem vārdiem. Pie ganiņiem modriem, kas bīgi nāk, un noliecot galvas tieši klusu. Tu putiņā mazā, kur lopiņi sāk, jau miegaini doties uz dusu. Tu putiņā mazā, kur lopiņi sāk, Mazās, kur autiņos dus, tās bērniņš, kas debesis rāda, kurš visus, it visus tā mīlējis mūs, kā mīlēt vairs nespēj sirds kāda. Kurš visus, it visus tā mīlējis mūs, kā mīlēt vairs nespēj sirds kāda. Tu mieru, mieru, ko sirds tagad jūt, tu neizteikt dziesmām un vārdiem. Tev arī tur vajag būt, pie Betlēmes mirdzošiem vārdiem. Tev arī tur vajag būt, pie Betlēmes mirdzošiem vārdiem. Oh.
tagad lasīsim Ziemassvētku stāstu. Tur kūtī, kur mitinājās vistas, ēzelīši un govis, Dievs naktas klusumā pasniedz pasaulē brīnišķīgo dāvanu. Tonakt piedzima bērniņš, kurš pārmainīja visu pasauli, Dieva mazais dēliņš. Marija un Jāzeps satina viņu autiņos, lai viņam būtu silti. Izveidoja tam mīkstu guļvietu, kādā no dzīvnieku silēm, izklājot to ar salmiem, un abrīnā noraudzījās uz Dieva lielo dāvanu, kas satīta autiņos gulēja silītē. Marija un Jāzeps viņu nosauca par Jēzu, Imānuels. Tas nozīmē, Dievs ir atnācis dzīvot pie mums, jo viņš patiešām bija ieradies. Tajā pašā naktī pie debesīm pēkšņi parādījās jauna zvaigzne. Tumšajā debes velvē starp izkaisītajām zvaigznēm iespīdējās viena īpaši spoža zvaigzne. Tā liesmoja tumsā, un pārējās zvaigznes nobālēja tai līdzās. Dievs iededz šo zvaigzni, kad piedzima viņa dēls, lai tā viņu izgaismotu kā starmetis, izkliedētu tumsu un rādītu ļaudīm ceļu pie Dieva. Redzi, Dievs bija gluži kā jauns tētis, viņš nespēja noklusēt lielisko jaunumu. Daudzus gadus viņš bija gaidījis šo notikumu un nu vēlējās par to visiem pastāstīt. Bērniņi nāciet ar priecīgu prātu, pie sīlītes Betlēmē visi nu klāt. Ko prieku, lai katrs no sirsniņā jūt, kā Devas un tev savu dēlu mūsu. Tur guļviņš ar bērni uz salmiem un sien, to Jāzeps un saņem uz pašus par dāvanu sev. Tu negribi man tas, ko pasaulē to. Bet sirdi it šķīstu, kas tevi jūs vēliņi nāciet ar priecīgu prātu. Piesīlītes bēļ Ziemassvētki ir par mazu bērniņu piedzimšanu, vai ne? Bībelē pravieša Jesajas grāmatā ir rakstīts, jums ir piedzimis bērns. Bērni dzimst katru dienu. Šodien vien pasaulē piedzimis apmēram 385 tūkstoši bērnu. Un katrs bērns sev līdznes cerību par labāku nākotni. Šajos Ziemassvētkos mēs savā ģimenē varam svinēt un priecāties par mazā Joēla piedzimšana, jo arī viņš ir ienācis šajā gadā mūsu ģimenē. Ema, vai tu zini, ko nozīmē Joēla vārds? Ne? Joēla vārds ir cēlēs no senebreju valodas, un tas nozīmē, tas kungs ir Dievs. Mēs ar tavu māmu gribējām, lai
Tas ir kā atgādinājums Joelam visas dzīves garumā. Protams, Ziemassvētki nav par mūsu ģimeni vien. Ziemassvētki gandrīz katrā mājā un visā pasaulē tiek svinēti. Ziemassvētkos mēs svinam dievišķu prinča dzimšanu. Šis princis ir Jēzus, un Jēzus ir Dieva dēls. Un tas skaistais Dievā ir tas, ka viņš rūpējas par visu dzīvo, par visiem cilvēkiem, par tiem, kas viņam tic, un tiem, kas viņam vēl netic. Un šīs rūpes izpaužas ļoti dažādos veidos. Un mums ir jāiemācās saskatīt to, ko Dievs mums ir katram devis. Kas ir tās lietas, par ko tu esi īpaši pateicīgi Dievam šajā gadā? Mēs varam, protams, sākt ar lielajām vērtībām, kā mazā brālīša piedzimšana. Par mājām, kur varam patvarties no vēsuma. Par ēdienu, kas mums katru dienu ir bijis pietiekami. Bet varam Dievam pateikties par to, ko reizēm uztvaram kā ļoti pašsaprotami. Mūsu ķermenis. Dievs tevi un mani ir radījis ar rokām, kājām, spēju domāt un elpot. Šajā laikā, kad ir vīrusa laiks, daudziem spēja elpot tiek ierobežot un veselība tik ļoti sašķobās. Daudzas lietas mēs sākam novērtēt tikai tad, kad tās tiek paņemtas nost. Tāpēc mums būtu jāmācās tās saskatīt un pateikties Dievam par tām, kamēr mēs varam tās lietot. Ziemassvētkos mēs mācāmies būt pateicīgi un devīgi. Dāvinam viens otram dāvanas un ar pateicību tās pieņemam. Bet arī Dievs mums dod skaistas dāvanas. Dievs mums dāvina Jēzu, kādu, kurš samaksā par mūsu pārkāpumiem. Jo Jēzus ir tas, kurš nepelnīt saņem sodu par to ļauno, ko mēs esam sastrādājuši, par tām sāpēm un asarām, kuras mēs ar saviem vārdiem un rīcību esam ienesuši šajā pasaulē. Vēl vairāk, ja mēs iemīlam Jēzu un pieķeramies tam, ko viņš ir mācījis un stāstījis, tad mēs varam piedzīvot to, ka asaru un sāpju vietā šajā pasaulē vairojam mīlestību, mieru, cerību un prieku. Dievs ir piedevis mūsu pārkāpumus, un tas palīdz mums piedot tiem, kuri ir sāpinājuši ir mūsu. Un ja mēs spējam kādam piedot, tad mēs vairs neatderam ļaunu ar ļaunu, tādējādi parādot žēlastību. Nevairojot ļaunumu, mēs ienesam šajā pasaulē saticību un mīlestību. Mēs dāvājam tālāk to, ko Dievs ir dāvājis mums. Iedomājies, ja mēs katrs dzīvot tā, nu, tā kā Jēzus mācīja, nerunāt ļaunu par citiem, rūpētos viens par otru, piezvanīt kādam, kurš ir palicis viens šajā laikā. Iedomājies, kā pasauli mainītos, ja tie, kuriem sirdī ir kāds rūgtums vai sāpe, to vienkārši atlaistu, piedot. Cik daudz ģimenēs tādā veidā tiktu atjaunotas un dziedinātas attiecības. Un ja mūsu zemē būs ģimenes ar stiprām attiecībām, ģimenes, kurās vīrs mīl sievu, sieva cieni vīru un abi kopā mīl bērnus, tad dzims vēl un vēl mazie. Un ja dzims vēl mazie, tad mūsu zemē un tautai būs skaista nākotne. Un pat ja kāds būs palicis viens, tad pilnīgi viens viņš nebūs. Jo līdzās vienmēr būs kāds, kuram rūp. Tāpēc Ziemassvētki ir tik skaisti, jo mēs varam svinēt to, ka mums ir piedzimis bērns. Jēzus, mums jau ir kāds, kuram rūp.
pasaulē viņš nācis, kad Dievs to sūtījā. Un visus pestīts nācis, tas vienmēr jāvēstā. Ej, stāsti kalnos lēgās, mežās un grabās kāņi stāls. Ej, stāsti kalnos lēgās, ir glābējs dzīvis mums. Reiz gan ir lielās bailes, šo vēsti saņēmā. Dievs mīl visus ļaudis, toreiz piedzīvā, ka augam mīlestībā, tā viņa mācība. Piedzimis bērns. Lūkas evaņģēlijā mēs lasam šādus vārdus. Un viņai, proti Marijai, piedzim pirmdzimtais dēls. Un viņa to ietina autiņos un lika silē, jo tiem citur nebija vietas tai mājoklī. Jāzepam un Marijai piedzimis bērns. Šai jaunajai ģimenei piedzimis bērns. Piedzimšana tas ir fakts. Arī Jēzus šajā pasaulē piedzimst un ienāk kā cilvēks. Skolā mācoties vai varbūt ikdienā klausoties, mēs daudz ko jaunu uzzinām par to, kā rodas dzīvība. Un vairāk par to domājot, rodas pašsaprotami, ka dzīvības rašanās nav nekas pašsaprotams. Drīzāk tas ir tāds dievišķs notikums. Redziet, mēs jau to redzam ikdienā, kad ir daudz ģimenes, kuras vēlas savā ģimenē piedzīvot, ka viņiem ir bērns, un viņi cenšas un mēģina, un tomēr dzīvība nerodas, grūtniecība neiestājas. Bet tad, protams, arī citās ģimenēs, kur grūtniecība iestājas, un teicu, mamma ir priecīga, un bērniņš aug un attīstās māc miesās, un tomēr vienā brīdī bērniņa sirsniņa pārstāja pukstēt. Šogad Latvijā vidēji mēnesī ir piedzimuši apmēram 1500 bērnu. Plānoti, neplānoti, gaidīti, tie tomēr ir 1500 cilvēku, jaunu cilvēku šajā pasaulē. Ir sācies kāda un kādas jaunais dzīves stāsts, par kuru šodien mēs gandrīz neko nezinām. Un tomēr tas, ko mēs zinām, ir, ka katram cilvēkam, katram, kurš ir dzimis un dzīves, viņa dzīve ir kāds uzdevums, kāds mērķis. Jo pavisam godīgi mēs taču katrs gribam mērtiecīgu dzīvi. Līdzīgi kā cilvēkam, tā arī Jēzus nāca šajā pasaulē ar Dievu dotu uzdevumu, ar viņu dotu misiju, ko tikai Jēzus varēja izpildīt.
un tikai vienreiz dzīvojot šajā pasaulē. Jēzus dzīvo apmēram 33 gadus, un pēdējos 3 gadus no savas dzīves viņš velta tieši šīs misijas un uzdevuma izpildēji. Gribas teikt, tā ir viņa dzīves kulminācija. Šī misija nevarētu tikt izpildīta, ja Jēzus nebūtu nācis šajā pasaulē. Un tāpēc arī šovakar mēs svinam gan viņa dzimšanu, un reizē mēs svinam viņa līdz galam izdzīvoto dzīvi, viņa misijas un uzdevuma piepildījumu. Vai mēs zinām, kāda ir mūsu dzīves misija, jeb kāds ir mūsu uzdevums šajā pasaulē? Ar ko raksturojas vai ar ko raksturosies mūsu nodzīvotā dzīve? Atceros, kā savulaik kāds man jautāja, Edgar, kāds ir tavas dzīves uzdevums jeb misija? Nu, es mazliet par to padomāju un atbildēju kaut ko līdzīgi sakot, mans dzīves uzdevums un misija ir pagodināt Dievu. Jā, pat arī tad, kad es kļūdos savā dzīvē, arī tad atcerēties šo uzdevumu, šo aicinājumu, šo misiju pagodināt Dievu. Pagodināt Dievu tas nozīmē apzināties, ka Dievs ir īsts, ka viņš pastāv, ka viņš ir klātesošs, ka tas ir kaut kas ļoti personisks. Un apzināties, ka es gan ar saviem vārdiem, gan arī ar savu rīcību vai arī ar domām varu viņu gan iepriecināt, gan skumdināt. Un, protams, mans lielākais uzdevums vai mērķis ir viņu iepriecināt. Lai viņam ir prieks par manu dzīvi. Un es ticu, ka mana dzīve līdz ar to var būt par svētību arī kādam citam. Kristus, ja nav piedzimis tikai Marijai un Jāzepam. Kristus nav piedzimis tikai tiem, kas apmeklē baznīcu vai lasa Bībeli. Tajā pat Bībelē mēs lasam, ka Kristus ir piedzimis mums visiem. Jā, arī tev un man, un šajā visā parādas arī tas lielais Dieva mīlestības noslēpums, kur mēs varam lasīt, ka Dievs tik ļoti ir mīlējis šo pasauli, ka Dievs joprojām tik ļoti mīl šo pasauli, ka viņš ir devis savu dēlu, jeb viņš ir ļāvis savam dēlam piedzimt šajā pasaulē visiem cilvēkiem. Un te arī vakar jautājums. Vai Kristus ir piedzimis arī man? Vai es tam spēju un varu arī noticēt? Kas ir šis bērns? Nesiet viņam dārgāko, vai bagāts nabaks nāci, nu uzņem sava sirdī to, un gaismā staigāt sācie. Lūdz Dievam augstīt,
Tā, bērni, es jums gribu pajautāt, vai jūs zinat, kas ir pravietis? Nu, Jasmīne? Pravietis bija tas vīrietis un vīrs, kuram Dievs pateica nākotni, kas notiks nākotnē. Jā, pareizi. Un es jums šajā Ziemassvētku vakarā nolasīšu vienu rakstvietu no Bībeles, kur pravietis ir sacījis par to, ka reiz piedzims Jēzus. Un paklausieties, ko tas pravietis saka. Mums ir piedzimis bērns. Mums ir dots dēls. Valdība guļ uz viņa pleciem. Viņa vārds ir brīnums. Viņa vārds ir padomdevējs. Viņa vārds ir varenais dievs, mūžīgais tēvs, miera valdnieks. Viņa valstība ies plašumā, un miers būs bez gala. Un to sacīja šis dieva vīrs pravietis Jesaja 400 gadus pirms Kristus dzimšanas. Un pagāja 400 gadi, un tas, ko viņš sacīja, piepildījās, un Kristus piedzima. Un šis pravietis sacīja, mums ir piedzimis bērns. Un tāpēc šajā Ziemassvētku vakarā drusku domāsim par to, kas tad ir bērns. Un tā pirmā lieta, ko mēs šajā praviešu sacītā varam saprast, ka mēs visi esam bijuši mazi, lai kļūtu lieli. Mazs, lai kļūtu liels. Jēzus piedzima kā mazs bērniņš. Un arī tev, Lūciņu un Rūbens, ir piedzimis pirms 4 mēnešiem māsiņu un brālīts, dvīnīši. Un kā jūs teiktu, nu kas tad ir bēbīts? Es. Nu kāds ir bēbīts? Es maziņiem matiņiem. Bēbītim ir mazi matiņi. Vēl bēbīši ir tādi tā kā maziņi, kuri, nu, viņi neko nevar. Un viņam vajag vecāku palīdzību vai pieaugušo palīdzību, lai kaut ko izdarītu. Bebīši dažreiz rāpo tur, kur nedrīkst, un vecāki dažreiz dusmīgi bebījumi, jo dažreiz ļoti nepaklausīja. Nu, Rubens, ko tu teikt par bebīti? Kāds ir bebīts? Viņiem ir mīļas sejas, un ja ierauga viņu seju, nevar aiziet projām, vienkārši ir jāpieiet klāt, un jāsamīļo. Nu, jā. Un tātad mēs, domājot par mazo bērniņu, varam saprast, ka bērniņam ir vajadzīgi pieaugušie vecāki, mammiņi un tētis, kas par viņu rūpējas un gādā. Un mēs varētu padomāt arī šajā Ziemassvētku vakarā, vai man ir kāds, par ko es rūpējos un gādāju? Nu, Gundar. Man ir rūpes par kalu, man ir rūpes par Jāsim, man ir sāk pienākumi. Un tu
Jasmīt, vai mums ir par kaut ko rūpēties, gādāt? Jā, mums ir jārūpējas par savu ģimeni, jo ģimene ir mums pats svarīgākais, kas mums ir dots, un tā kā ir mums tāds liels dārgums. Un, ja, piemēram, ja kāds ģimenē aiziet, visi vienmēr ir ļoti bēdīgi, un tāpēc mums ģimene vienmēr ir jāsargā un jāatbalsta. Nu, tātad bērniņš uz mums visiem runā to, ka mēs visi bijām mazi un izaugām lieli. Un arī Jēzus bērniņš reiz Betlēmē kļuva par Dieva ķēniņu, par dēlu un par pasaules valdnieku. Un tā otra doma, ko Dieva vārds savu pravietu mums pasaka, ka cilvēka aicinājums ir lielam kļūt mazam, lielam kļūt kā bērnam. Dzīvē un arī sabiedrībā un pasaulē jau problēmas ir tāpēc, ka visi grib kļūt lieli. Visi grib kļūt pirmie, visi grib valdīt, visi grib komandēt. Bet Jēzus saka, ja kāds grib būt liels, ja kāds grib būt pirmais, tas lai ir visu kalps. Un Jānis Kristītājs, kurš bija pirms Jēzus, sacīja par Jēzu šos vārdus. Jēzum būs augt lielumā, bet man mazumā. Un Ziemassvētku tas izaicinājums ir katram cilvēkam no sava lieluma, no sava egoisma, Dievu priekšā kļūt mazam, kļūt kā bērnam. Un tāpēc Ziemassvētku vēsts ir par to, ka mēs varam kļūt Dievu priekšā kā bērni. Ziemassvētkos mēs svinam Jēzus piedzimšanu, kurš ir kā bērniņš silītē. Bet vai jūs gribat izaugt lieli? Jā. Jā, jo taču varu braukt mašīnā. Mēs jau katrs gribam būt liels un izaugt un būt tā kā pieaugušais, jo tad mums liekas, ka mēs daudz ko varam darīt. Bet Dieva priekšā mēs visi esam bērni. Un tad, kad mēs noliekam savu lielumu, savu varēšanu, savu egoismu Dieva priekšā, tad piedzīvojam Dievu mīlestību, Dievu svētību un Dievu vadību mūsu dzīvēs. Tā kā, lai šajos Ziemassvētkos mūsu lielums kļūst kā bērns Dieva vadībā, Dieva rokās. Lai jūs mājās šajā vakarā un Ziemassvētku laikā un arī nākošajā gadā patiesi ienāk tas miers, kas ir bērnu sirdīs, kur mierīgi katru dienu paļaujās un uzticās saviem vecākiem. Jo viņi zina, ka vecāki par visu parūpēsies, gādās un savā mīlestībā bērns sargās un vadīs. Un tā arī Dievs vēlas caur savu dēlu Jēzu Kristu mūs ikvienu. Arī katru dienu sargāt, dot padomu, stiprinājumu un pārvisam arī mieru. Tāpēc būsim tik lieli, ka varam kļūt par bērniem Dievam. Un noslēgsim šo Ziemassvētku svētvakaru ar lūkšanu, un es aicinu arī jūs savās mājās sadoties rokās, un pielūksim to lūkšanu, ko mūsu kungs Jēzus Kristus mums ir mācījis. Nu, tagad dodam rociņas. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna. Jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Es neesmu
šai dzīvei maldināts. Bet pats es esmu bijis nomaldījis, jo savas gribas vien man ceļš bija bijies. Ja es tagad stāvu nesabījies, un augu te kā skaisti sādīt stāds. Kurs Dieva augstībā, un cilvēkiem labs prāts. Kurs Dieva augstībā, un cilvēkiem labs prāts. Es esmu piedzimis kā skaņa vārdā, un tālāk Latviskajā nākamajā kārtā. Ir mīdzā skaņas atzīt skaņa vārdā, es pieceļos man piedzāties liekās. Kurs Dieva augstībā, un cilvēki augstībā, un cilvēkiem labs prāts. Jāpastāv, kas manas lietas kārtos, stāv cietums sargs un arceņģēls vārtos. Viens nelaiž prom, bet to tas nelaiž iekšā. Es vēl te pastrādāšu vārdu priekšā. Augstībā, un cilvēkiem labs prāts. Kurs Dieva augstībā, un cilvēkiem labs prāts. Kurs Dieva augstībā, un cilvēkiem labs prāts. Ceļš ir gaismas klāts. Mums ir milzīgs prieks, ka šajos Ziemassvētkos varējām būt kopā ar tevi. Ziemassvētki paies, bet dzīve turpināsies, tāpēc novēl tev atrast cerību, mieru, prieku, mīlestību un pašu Kristus bērnu. Starp citu, jau no 1. Janvāra svētdienas Matei draudzē uzsāksim svētrunu sēriju Prieks dzīvot. Savukārt no 12. Janvāra uzsāksim otrdienās Alfa kursu tiešsaistē. Tā ir iespēja uzzināt par kristīgās ticības pamatpatiesībām drošā un atklātā vidē bez jebkādām saistībām. Pēdējais, bet ne mazāk būtiskais, no 21. Janvāra notiks tiešsaistes laulāto kursu. Fantastisks laiks, lai koptu attiecības ar savu pašu tuvāko cilvēku. Par visu vairāk var uzzināt mājaslapā Matei.lv, bet šobrīd novēlu Dieva svētības tev un taviem mīļajiem. Tev ir iespēja šajā brīdī kopā ar mums dziedāt vienu no visu laiku skaistākajām Ziemassvētku dziesmām – Klusa nakts, svēta nakts.